Nu, pirmkārt, apsveicu ar atgriešanos laimīgu. Paldies! Kā gāja? Gāja ļoti labi. Ļoti labi. Esam pārsteigti par vietējo uzņemšanu, par ceļu dažādību. Esam, teiksim, tā priecīgi savā ziņā, jo tas bija interesantākais. Nevarēju zināt, kas īsti sagaidīs. Kādi ceļi būs. Te viņi labi, te pēkšņi slikti, te viņi vispār nav. Teiksim, bijām Reiņu muzejā pārsteigt par viņu uzturēšanu. Es tiešām tik pozitīvi un labi viņi par vietēju uzturēt ar Reiņu muzeju. Bija mums Reiņu lūgu nospēlējis ar patās vietas. Visi pašvaldības, visi priecīgi, visi sagaidīja. Ar atklāstām rokām, teiksim, tā pavadīja. Bija vietas, kur gandrīz ir asarām acīs. Tātad cilvēciskais, bija kaut kāds tāds, teiksim tā, bija citādāks viedoklis, kas mainījās par Krieviju, par cilvēkiem. Jā, teiksim, ir Krievi, kas dzīvo šeit, un tie, kas dzīvo tur, viņi atšķirās, teiksim tā. Bet ļoti atšķirās, varētu teikt. Vēl atšķirās atsevišķi apgabali, teiksim, arī Krievijas. Kā piemēram, viņiem Čeboksāri, kuriem ir tautājums Šošu republika un cita Krievija, teiksim. Pilnīgi atšķirīgas lietas. Cilvēki savādāki, daba savādāka, teiksim, arī cilvēku kultūras un sakoptības līmenis. Nu, teiksim, pilsētas vairāk, teiksim, savādāks atšķirībā no citas Krievijas. Kā tehnika? Tehnika. Nepieviela. Tikai vienai mašīnai vajadzēja degvielu sūknīt. Tikai, jā. Viss pārējais visām mašīnām, visam ideāli. Bija karsti? Nebija baigi karsti. Nebija? Bija pāris dienas tādas siltākas. Tā, tāpat tās laiku sāk tāpat kā te pa dienu saulīt, vakarā uzlīst, vai no rīta uzlīst, vakarā saulīt, teiksim tā. Bija saskarsme ar policiju Krievijas? Bija. Un kā? Dažās pilsētās sagaidīja, pavadīja. Gan iekšā pilsētā, gan ārā no pilsētas pavadīja. Tie, kas jau mūsu pavadīja, tie paziņoja pārējie. Tie bija smaidīgi, priecīgi. Teiks, nebija nekas tāds traks, nebija. Kā rāda? Vienā vietā nekādas apturēšanas, nekādas pārbaudes, nekas. Viss ar smaidu gulpā. Uz robežas arī gāja labi. Visi priecīgi, smaidīgi. Tādu ar mazu humoriņu. Tā kā. Nu, un tad varbūt jau ceļā radās plāns par nākošo braucienu. Ir, jā. Ir? To vēl pagaidām ne. Tas ir jāizpilst, kurš būs labāks no viņiem. Nu, noteikti būs arī kaut kāda atskaita, video, foto. Jā, tas būs, ka viss būs sakopots, visi plusi, mīnusi salikti kopā. Tad arī te patās Jelgavā saicināsim atpakaļ visus dalībniekus, visus atbalstītājus. Un uzrīkosim mazu balīt. Ok, paldies!